Zemgalē Lelūs šodien tikās ar Latvijas čempionāta līderiem Olim Vente 2002. Spēle iesākās diezgan piesardzīgi. Rīdznieki pirmajā trešdaļā ar vartu guvumu izcēlās Gints Mēja, kurš nesen pievienojās komandai. Savukārt Zemgalē Lelūs divreiz izmantoja vairākumu un abos gadījumos vārtus guva Roberts Jekimovs. Otrajā trešdaļā Zemgalē Lelūs spēlētāji izmantoja tuvā bortiņa priekšrocību. Tas nozīmē, lai pretiniekam nomainītos ir tālāk jāskrien, un ar lielo spiedienu Jelgavnieki iespieduši viesus viņu aizsardzības zonā, kas uzreiz deva vairākumu, kuru realizēja Ričards Berthards. Tad Jelgavnieki nedaudz atkāpās un ļāva Olimp uzbrucējam Emīlam Ezītim atgūt viens vārtus. Tad Zemgalē Lelūs saņēmās un trešdaļas noslēgumā atgūt divus vārtus. Ar vieniem izcēlās Rustams Begovs, ar otriem vairākumā izcēlās Aleksandrs Visockis. Trešā trešdaļā jau bija pavisam atklāts hokejs. Olimps centās uzspiest savu spēles gaitu, bet precīzi vārtos stāvēja Zemgalē Lelūs vārtsargs Rihards Cimermanis, un trešajā trešdaļā neviens neguva vārtus, un Jelgavnieki varēja svinēt savu 12. Spēli pēc kārtas, joprojām savās mājās nekad nepiekāpjotos Olimpam un uzvarot viņus ar vislielāko vārtu atšķirību, kāda bija līdz šim. Spēles gaitu komentē aizsargs Harijs Brands. Spēle laba bija, čaļi cīnījās, ļoti labs vairākums izpildījās un čaļi cīnījās un tāpēc arī uzvarēja. Tu nācās spēlēt pret daudziem Latvijas bijušajiem izlases spēlētājiem, kādas sajūtas? Jā, nu patīkams par tādu līmeņu spēlētājiem uzspēlēt, bet nu, viņi jau neašķirās ar neko pilnībā. Tu vari salīdzināt Latvijas līmeni ar kanādiešu? Protams, te vairāk galva bišķiņ jādomā ir un Kanāda atkal jāskrien ir, un tur mazāks laukums, viss ātrāk notiek. Okay.